pēdējos 4,5 gadus esmu padzīvojis pa Ameriku, tikai dažreiz esmu pa vasaru atbraucis uz Latviju. Nu, no tādām būtiskākām atšķirībām, nu, kā peldētājiem varētu teikt, ir tā peldēšana ir daudz savādāka, jo Amerikā universitātē peldēšana nav individuāls sports. Viņš ir kā komandas sports un tavas uzvaras un individuāli nopelni īsti, viņi palīdz komandai, bet ja tavu otru komandas biedri nenopelni tik labi, ja, komanda nevar uzvarēt. Tāpēc vienmēr svarīgi ir atbalstīt savus komandas biedrus, vienmēr celties augšā un pabļaut un paskandināt tā, lai varētu viņi ātrāk nopeldēt, ir patīkami. Un īpaši, ja tu peldi un tu redzi visu komandu stāvot kājās pa tevi, skandina un lai tu ātrāk peldē, nu, motivē. Tad bišķi savādāk sanāk un tā visi ir uzreiz draudzīgāki un trenēties arī visiem. Tas viens mērķis ir, tas uzvarēt sezonas beigās mūsu konferences čempionātu. Un arī, ka treniņos trenēties sanāk, ka tev ir 20-25 citi čaļi, ar ko tu peldi, ja, un visiem viens mērķis ir, un tev treniņos viens otru sanāk pabakstīt, tur nesanāk paslinkot, tā kā nu, katru dienu praktiski katrs treniņš ir praktiski kā pēdējais, ir jāmauc, ir jātrenējās kārtīgi un atlaides nekādu nav. Un mācībām arī tā diezgan grūti. Varētu teikt, ka pirmais gads bija visgrūtākais, jo tā valodas barjera man bija diezgan liela. Bet pēc tam jau iejutos un tagad jau varētu teikt, ka vispār bez problēmām mācības ir labas un viss sanāk ļoti labi. Un pēdējos semestrus esmu diezgan labi pabeidzis semestru. Nu, katru semestru sanāk atzīmes un labi sanākušas tās arī. Jo arī svarīgi ir tas, ka tev jāmācās labi, lai tu varētu peldēt, jo tur ir nolikums, ka tev ir jātur noteiktas atzīmes, lai tu varētu būt peldēt un varētu peldēt pa universitāti. Tā kā, nu, visi cenšās un mēs pēdējos semestrus universitāti esam bijuši top 10, vienmēr bijuši ar labākajām vidējām atzīmēm pēdējos pāris semestrus. Tā kā mūsu visā Amerikā, starp visām universitātēm, tā kā mēs ne tikai labi cenšamies peldēt, bet mēs arī labi skolā mācamies. Ļoti svarīgi ir, ja kāds plāno vēlāk uz Ameriku braukt, un ko skatīties ir universitātes, skatīties, kādā reitingā viņi ir, kādi tur tie treneri ir, apstīties, cik daudz treneri ir, vai ir tikai divi treneri un viens palīgs, vai trīs treneri un vēl viens palīgs, un cik liela tā skola, kādas komandas ir skolā, kāda divīzija vispirms vajag uzzināt, jo ir viņiem tur trīs divīzijas, ir pirmā, otrā un trešā, un tā pirmā divīzija ir tā visspēcīgākā, kur ir visgrūtāk peldēt un visgrūtāk tikt uz to čempionātu, to saucamo NCAA čempionāta titulu, jā, tur ir ļoti grūti tikt, tas ir viens no ātrākajiem peldēšanas sacensībām, varētu teikt, pēc olimpiādes, jo tur ir tādi peldētāji, kas pēc tam olimpiādēs pa medaļām peld, un daudz citi amerikāņi un visi ārzemnieki, kas arī Amerikā trenējas, viņi arī cenšās piedalīties un normatīvus pildīt. Nu jā, kā būt komandā ir forši, arī universitāte ir, tu vienmēr ne tikai ejot uz klasi, pārstāvi savu peldēšanas komandu vai tu kaut kur brauc uz sacensībām, vienmēr mums ir jāvalkā savas formas. Ir treneri ļoti labi sagatavo visus katru gadu. Viņi pasūta jaunas apģērbus, jaunas botas, somas. Visu pasūta ar visādiem mūsu skolas emblēmu un uzrakstiem. Un sanāk, ka tev gada sākumā visu izdod un tas ir tavs. Un tev sacensībām obligāti jānāsā. Pirms mēs braucam uz kādām sacensībām,
treneri atsūta, kurā dienā mēs velkam. Un mēs visi, gan sievieši, gan vīrieši, komanda visi vienādi izskatās. Visiem ir vienādas formas. Nu, diezgan iespējīgi, ka 50, aptuveni 50 cilvēki ģērbušies tāpat, tāds kā komandas gars, tāds diezgan labs. Un sanāk, ka tik bieži sanāk sacensībām braukāt, ka nu, tu arī praktiski sāc ikdienā nesāt krekliņus, jo nu, katru gadu dabūn jaunus, tev viņi tur ir skapī, jau iekrājušies ir. Vēl, ja brauc uz kaut kādiem speciālām sacensībām, tad vēl dabūn. Tā kā, nu, tā forši ir reprezentēt universitāti un peldēšanas programmu, jo arī, kad Čikāgā, piemēram, lidostā, tur satikām to pašus cilvēkus no mūsu universitātes, kas arī nesāja, nu, keponiņus vai krekliņus ar mūsu to skolas logo, uzreiz varēja saprast, ka nu, mūsējie tā kā varētu tā universitāte tā, tā patīkam uzreiz, kad nu, cilvēki atpazīst un novērtē to, ka tu esi students, sportists, varētu teikt, un uz tevi uzreiz tā nedaudz savādāk arī skatās. 5 ieteikumi pirms doties peldēt uz Ameriku. Paņem noteikti peldbikses līdzi, tās noderēs. Vienmēr esi pozitīvs. Sameklē labu programmu, izmeklē 4. Uzrakst kādam, kas Amerikā trenējas, jo viņiem ir labāks ieskats uz visu, kā Amerikā viss strādā. Kā piemēram, labprāt, droši vien jau tāds Uvis, es vai kāds cits, kas Amerikā ir, tā jau labprāt uzrakstīs, un ja nebūs laika, tad jau arī uzrakstīs, ka nav laika, bet nu, gan jau kaut ko jau palīdzēs. Vēl ko varētu ieteikt, noteikti sagatavo savu prātu un galvu tam, kad vajadzēs daudz peldēt. Un tas praktiski ir tavs darbs, jo ar to tu nopelni savu skolu un savu stipendiju. Tā kā rezultāti ir svarīgi, bet tajā pašā brīdī mācības arī svarīgas. Ja pēc vidusskolas ir labi peldēšanas rezultāti un tā nopietnā grib arī tam visam pieiet, es ieteiktu braukt uz Ameriku, apgūt valodu, angļu valodu un doties peldēt uz Ameriku, jo tev viss ir piekārtots praktiski taviem treniņiem. Jā. Tu izstrādā savu universitāšu sarakstu, kādas stundas, kad tu ņemsi un cikos tu gribi viņus ņemt. Tā, lai tev sanāk atpūsties starp treniņiem, pagulēt pirms treniņa, pēc rīta treniņa vai pagulēt pirms otra treniņa, kā sanāk un visi daudz labāk un tevi cilvēki, kas tev palīdz. Arī skolā tu vari tur paprasīt kādu palīdzību, lai izskaidrotu tā kā tādas privātas stundas paņemt. Un tas neko nemaksā un tādā ziņā tu tajā pašā brīdī peldi un trenējies, kā tu pirms tam vai pat trakāk trenējies. Un tajā pašā brīdī tu saņem stipendiju un mācies un tu spēji labi praktiski izdzīvot un nav jāstreso, ka tev vēl vajadzētu uz darbu iet un strādāt un naudu pelnīt, jo praktiski ar to universitāte tev visu praktiski tā arī nodrošina.